Re, viss ēters ir te! Pirmsvētku laiku koncertiem baznīcās ir īpaša atmosfēra un ja augstākajās vēlvēs izskana viduslaika mūzika, tad uz brīdi tas kļūst pat par tādu saudabīgu ceļojumu laikā un sajūtās. Šo svētdien, 11. decembrī, 4. pēcpusdienā Krimuldas evaņģēliska luteriskajā baznīcā notiks adventa laika labdarības koncerts Ave. Un tajā piedalīsies viduslaika vokālās mūzikas ansamblis Skola Cantorum Vox Jubilantis, kurā dalībnieci šorīt ir viesos pie mums. Labrīt! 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. Un, nu, vispirms mēs gribētu arī lūgt jūs iepazīstināt mūsu skatītājs ar sevi. Tātad mēs esam viduslaiku mūzikas sieviešu ansamblis, kurš darbojas jau vairāk kā 5 gadus. Šovasar nosvinējam 5 gadu jubileju. Un mēs koncentrējamies uz gregoriskā korāļa interpretāciju, bet iekļaujam savā repertuārā arī vēlīno viduslaiku daudzbalsību. Ko tas nozīmē? Kā tas izpaužas? Tas ir... Gregoriskais korāls ir vienbalsīgs sakrālais dziedājums no viduslaikiem, no pirmā gadu tūkstoša. Un tas ir komponēts Romas baznīcas liturģijai. Tā ir, jāteic, tad ārkārtīgi sena mūzika. Un patiesībā, man liekas, tā ir tad mūzikas arheoloģija savā ziņā, ko jūs veicat. Patiešām tā arī ir. Un mūzika, ko mēs dziedam, tiek... meklēta un atrasta manuskriptos, kas ir saglabājušies senās grāmatās, klosteros un bibliotēkās kopš šiem senajiem laikiem, kad tie tika pierakstīti sagot no 9. Gadsimta. Vai ir grūti atrast tādus skaņdarbus? Vispār šo skaņdarbu ir samērā daudz, bet nav daudz ansambļu, kas to spēja nodziedāt, un nav daudz pētnieku, kas to spēja nolasīt. Jo, visticamāk, tas jau nav tāds... Parastais mūsdienu nošu raksts, ko tu paņem un vienkārši nolasi, ne? Nē, patiesībā tas ir ļoti atšķirīgs, bet no tā savukārt ir pēc tam cēlusies mūsdienu mūzika un mūsdienu mūzikas raksta pieraksta veids. Jums tātad jau 11. decembrī Krimuldas evaņģēliskā luteriskajā baznīcā notiks šis adventa laika koncerts Ave. Kāds būs šis koncerts, ko mēs tajā dzirdēsim? Mēs teiktu, ka tā būs vairāk koncerta meditācija. Mēs atskaņosim tātad šo te viduslaiku akapēla mūziku, un arī draudzes mācītājs Jāzeps Bikša būs sagatavojis tādas īpaši adventa laikam paredzētas meditācijas, ko viņš lasīs starp skaņdarbiem. Bet šis koncerts būs arī labdarības pasākums, kuru laikā iegūtie līdzekļi tiks ziedoti Ukrainas atbalstam. Vai jūs zinat, kam tieši šie ziedojumi tiks veltīti? Tas ir paredzēts tātad Ukrainas cilvēkiem palīdzēt pārlaist šo ziemu, tātad siltajām maltītēm un siltiem apģērbam. Tas šobrīd ir tiešām ārkārtīgi svarīgi. Bet mazliet palīdzēt aizceļot laikā, jūs esat apsolījuši arī mūsu skatītājiem, ko mēs dzirdēsim. Tas būs dziedājums, salve, sveicinājums Marijai, kas ataino tieši to brīdi Bībelē, kad eņģelis uzrunā Mariju ar vēstī, ka viņai piedzims Dieva dēls. Lūdzu. Salve nobilis virga Iesse. Salve Ex eo artur
Cantorum Vox Jubilantis viduslaiku vokālās mūzikas ansamblis šo svētdien 3. adventā Krimuldas evaņģēliski luteriskajā baznīcā ar šo burvīgo meditīvo mūziku.